Kā jau ierasts Eirovīzijā, delegācija pirms nokļūt arēnā izieta drošības kontroli, noklausās drošības noteikumus un tikai pēc tam mākslinieki dodas speciāli paredzētās istabās, lai noregulētu mikrofonus un ausu monitorus. Kad tas ir izdarīts, sākas mēģinājums uz skatuves. Pirmā mēģinājumā visām delegācijām tiek dotas 30 minūtes, lai mākslinieki varētu sajust skatuves telpu, pārbaudīt, kā skan un kā izskatās priekšnesums. Pēc tā visa būs iespējams arī veikt kādas izmaiņas, ja tādas būs nepieciešamas. From the very start it was clear that this was a very personal and emotional. Jau pašā sākumā bija skaidrs, ka šis ir ļoti personisks un emocionāls stāsts, ko Dons mums mēģina pastāstīt, un es gribēju, lai priekšnesums to pastiprinātu. Sākumā ir lietas, ar kurām viņš cīnās, kas viņu varbūt attur. Tad dziesmas gaitā viņš nonāk līdz vietai, kur saprot, ka patiesībā ir atbilde uz viņa jautājumiem. Tad viņš pārņem kontroli un beigās viņš atbrīvojas no visas šīs cīņas un mums to parāda. Pēc mēģinājuma delegācija dodas uz noskatīšanas telpu, kur tiek atzīmētas visas korekcijas, kādas ir nepieciešams veikt līdz nākamajam mēģinājumam. Iet cauri gaismām, skaņai un kadrējumam. Kadrs pēc kadra. Šogad tiešām skatuve ir tehnoloģiski ļoti, ļoti, ļoti jaudīga. Mēs vairāk liekam akcentu uz šī priekšnesuma emocionālo pusi, jo svarīgs ir mākslinieks. Svarīgs ir, kā mākslinieks aiznes emociju līdz skatītājiem. Nu, es izstaigāju visu, sazemējos, un tagad tam procesam ir, jā, tā kā, lai viņš nobriest. Un tad, kad būs tā diena, tās 3 minūtes, būs labi, būs labi. Es darīšu visu, lai tieši psiholoģiski man jāsagatavojas, bet tas nav, tas ir tās manajās iekšējās lietas. Pārējais viss būt. Tas, ka skaņa operātori miedz ar acis un rāda, tas ir labi, bet tad, kad tu to redzi, ka tas nāk no sirds, tas ir dubults prieks, un man tiešām, tiešām liels prieks par to ir. Un viena no intrigām, kāds būs Dona tērps, arī šodien tika atklāta. Radās tā doma, ka viņš varētu būt tāds tā kā gaismas bruņinieks, sava ceļa gājējs, celmlauz. Un principā tā, tāpēc viņš ir tāds kā bruņinieks, kurš iet stāsta savu stāstu, kurš stāsta par to, kā viņš jūtās, ka dzīvē ir šie skaistie mirkļi, sliktie mirkļi un mēģina atrast sevi un sevi šajā te visā. Un, jā, un tāpēc arī tas viss koncepts šim te tērpam ir kā tāds bruņinieks, kā tāds celmlauzis, tāds gājējs sevis meklējumos. Nākamais mēģinājums uz lielās skatuves notiks 2. maijā, un tā būs pēdējā reize, kad varēs priekšnesumā veikt kādas izmaiņas. Ēvalds Dukls, Jānis Goldbrigs, Latvijas televīzija no Malmes, Zviedrija.